Vēl pirms skolas gaitu atsākšanas aktīvākie Talsu pamatskolas skolēni darbojas dienas eko nometnē Lai dzīvo, kur viņi apgūst dažādas lietas par vidi un dzīvajām radībām mums apkārt. Čakli un veikli kā skudriņas Talsu pamatskolas telpās rosās skolas bērni, apgūstot dažādas prasmes un iemiņas, kuras vēlāk varētu noderēt arī skolas laikā. Tā kā nometnes tēma ir par vidi, tad katru dienu skolēniem tiek par to stāstīts. Dienas nometnē piedalās 30 skolēni no 2. Līdz 9. Klasei, un visi draudzīgi spēj kopā strādāt, atpūsties un mācīties. Talsu pamatskola piedalījās konkursā, kur rīkoja Latvijas vides aizsardzības klubs. Un konkursā mēs uzvarējām, un Latvijas vides aizsardzības klubs mums piešķīra naudiņu vasaras nometnē. Nometnes mērķis ir vides izglītība – saudzēt dabu, mācīties par dabu, mīlēt dabu. Dienas nometnē ir no pirmdienas līdz piekdienai. Mēs mācāmies par kukaiņiem, kukaiņu loma dabā, cilvēka dzīvē, augu nozīme, aizsargājumie augi. Mums ir sportiskās aktivitātes, orientēšanās sacensības. Mēs piedalāmies radošajās darbnīcās, šķīvju apgleznošanā un radošajā darbnīcā otrā elpa, kur no džinsu biksēm šujam somas. Katru rītu jau 7:00 bērni pulcējas pie skolas, lai sāktu savu nometnes dienu, un mājās dodas ap 5:00 vakarā. Dienas laikā skolēniem ir iespēja piedalīties gan radošās, gan sportiskās aktivitātēs. Puiši nemaz neiebilst, ka jāstrādā ar šuju mašīnām, tās viņiem atgādinot automašīnas, jo darbojas ar pedāļiem. Ik viens savas jaunās zināšanas par dabu var atveidot mākslas darbos, apgleznojot šķīvīšus vai akmentiņus. Katra diena atnes kaut ko jaunu un aizraujošu. Nu, varbūt par šodienu. Mums šodien ietvert arī talkas apkārtnē Vilkmuižas ezeram. Mēs sakārtosim Vilkmuižas ezerus, vāksim papīrus, pudeles, buņģas. Pēc tam mums būs modes skate, kur mēs parādīsim savas sašūtās somas. Un piekdien, lielā noslēguma diena, mēs veidosim izstādi no visiem saviem darbiņiem. Un dosimies, brauksim ekskursijā uz Slītras Nacionālo parku, mēs iztaigāsim Slītras takas, dabas takas un Pētera taku, kur bērni iepazīsies gan ar aizsargājumiem augiem, gan purva augiem. Un es domāju, ka tā būs ļoti vērtīga ekskursija bērniem. Ļoti īpaši brīdis ir neilgi pirms došanās māju, tad bērni sapulcēs visi kopā uz zaļās lasīšanas nodarbību. Sēžot ārā uz matracīšiem, katram tiek dots kāds zinātnisks raksts par dabu, kukaiņiem vai augiem. Viņš šos rakstus izlasa un tad dalās informācijā ar citiem. Es uzzināju dažādus kukaiņus, un piemēram kā zilās pāra, plakans pāra un tādā garā. Es esmu iemācījusies un tādu interesantu faktu par to, kad tā astronauti, tad, kad viņi ir ilgi tajā kosmiskajā misijā, viņiem notiek dažādas, kā gandrīz vai kā slimības, viņiem, piemēram, paliek apaļāka sirds, bet tad, kad viņi atgriežas atpakaļ uz zemes, pēc neilga laika, viss jau ir kārtībā. Kas tev varbūt tev vislabāk patīk šīs nedēļas laikā? Šūšana. Kāpēc tā? Jo vienkārši tas ir ļoti interesanti. Un tu vari iemācīties daudz jaunas lietas. Un tev arī ir jauna soma, un tu vari izlietot savus vecos džinsus. Tu pati savus džinsus nesi? Nē, es nesu savu mazā brāļu, kurš viņš vairāk nelieto. Tad tagad brāļu džins ir pārtapuši somiņā? Jā. Ko tu esi nometnes laikā iemācījusies jaunu? Šūt ar šūju mašīnu, jo mamma mājās nekad to neļauj darīt, un guldināt ar guldekli. Es par kukaiņiem esmu vairāk. Es iemācījusies vairāk šķirnes kukaiņu kādu pastāvu. Piemēram, mums te vienreiz bija jāķer kukaiņi, un es atradu tādu zaļu, tādu tā kā vabalu, no es īsti aizmirsu, kā interesauri. Kas tev vislabāk te patīk? Man patīk orientēšanās. Ko jūs darījāt? Kas tas tāds? Mums bija paslēptas tādas kniedītes, ar ko mēs varējām iekniedēt tādas caurumas apkārt Vilkmuižas ezeram un skolai. Mums viņas bija jāatrod un jāiekniedē tādā kartiņā. Kā jums ar to gāja? Diezgan labi. Jums bija komandas? Jā, komandas pa diviem cilvēkiem.
Katru vakaru dodoties no nometnes mājās, bērni dalās ar saviem piedzīvojumiem ar to, kā patikusi diena un ko jaunu uzzinājuši. Viņi paši apgalvo, ka nometnes laikā iegūtās zināšanas noteikti noderēs skolas laikā. Ka atrasties nometnē ir daudz aizraujošāk, kā brīvlaiku pavadot mājās. Nometnē ielūkojās Baiba Demberga, Kriss Rudaks, Talsu televīzija.